Re! Viss ēters ir te! Gada augstajos mēnešos krietni pieauga labdarības zupas virtuvju klientu skaits. Vietām tas pat trīskāršojas. Latvijā pašlaik darbojas vairāk nekā 50 zupas virtuves, taču daudzas no tām ir novecojušas. Gadu gaitā daudzviet virtuves iekārtas ir nolietojušās. Tāpēc, lai pagatavotu gardu un kvalitatīvu ēdienu, svarīgi rast jaunu aprīkojumu. Un te galvenais atbalsts ir ziedotāji. Kristīgās žēlsirdības centra labdarības virtuvē Valmierā jau gaitenī jūtama pavāras rūpīgi gatavotās siltās zupas smarža. Šodien būs vai kāpostu zupa, kāpostiņš, burkāniņš, kartupelīts, sīpoliņš, buļjons. Šeit gatavoto ēdienu ikdienas saņem apmēram 60 valmierieši. Šodien sagatavotā zupa nonāks Valmieras nakts patversmē. Viņi ēd tura divreiz dienā. Viņi arī paliek uz vietas, neiet ārā šajā augstumā, ja, un tad cenšamies, lai zupa ir karsta, tāda stipra un spēcinoša, un maizīti dodam klāt. Ja. Bet pārsvarā šeit siltu ēdienu sagatavo veciem un vientuļiem cilvēkiem. Viņš ir, teiksim, pēc slimnīcas atnācis, ja. Un tad ir tā, ka arī veciem cilvēkiem ļoti grūti mājās silto ēdienu pagatavot. Ir, ja, tur ir gāze, elektrība, kas izraisa visādas nelaimes gadījumus un arī finansiālais stāvoklis. Tā, kurjers bija, ja? Šodien zupas virtuvē ieradies kurjers un atvedis jaunu sadzīves tehniku. Tā iegādāta ar Boris un Ināras Tetereo fonda atbalstu. Kas mums ir šodien? Pavārai liels prieks par jauno gaļas mašīnu un mikseri. Nākamnedēļ vēl atvedīšot jaunu trauku mazgājamo mašīnu. Ar mazo mikserīti, kā saka, neko daudz neizdarīs. Jā, nu un tad mums vajag lielu buļodu. Un šis te ir, kā saka, biespiena malšanai. Nu, protams, arī gaļiņu. Jaunu sadzīves tehniku tuvākajās dienās gaida arī pestīšanas armijas Daugavpils korpusa labdarības virtuvē. Šeit visvairāk nepieciešama jauna elektriskā plīts. Mums jau tā plīts jau ir vairāk kā 20 gadi, un viņa jau tā pat cepeškrāsne nestrādā un bieži vajag remontēt viņu. Un šis atbalsts mums ir ļoti, ļoti tāds vajadzīgs. Šobrīd Daugavpilī siltu ēdienu darba dienās izsniedz pat 150 masturīgajiem. To skaits strauji pieaudzis līdz ar bargo salu. Vairāk nāk cilvēki, kas ir arī bezpajumtnieki, un vairāk cilvēki nāk, kas ir zaudējuši šajā grupējā laikā darbu. Un daudz māmiņas nāk arī. Arī Liepājas pestīšanas armijas labdarības virtuvē ziemā apmeklētāju skaits ir teju trīskāršojies, un šobrīd šeit siltu ēdienu saņem vismaz 120 cilvēki. Tie līdzekļi, kas cilvēkiem ir, diemžēl viņiem ir jāsamaksā gan dzīvošana, gan arī liela daļa no viņiem ir arī invalīdi. Arī invalīdi mums nāk, ja, un viņiem tā nauda ir vajadzīga arī medicīnai. Nu, tas viņiem ir atbalsts. Zupas virtuvēs RTV atzīst, satraukumu šobrīd raisa strauji augošās energoresursu cenas. Tās noteikti ietekmēs arī labdarības organizāciju rocību, jo šīs iestādes ir atkarīgas no ziedotāja labvēlības. Lauri Jansone, Emats Maskauskis, RTV.